Vienīgo reizi lielā kino vēsturē. Cīņu meistari, spriedzes karaļi, izcilākie kaujinieki. Visi vienā filmā. Kas tevi nenogalina, padara tevi stiprāku, brāli? Veči zina. Silvestrs Stallone, Jasons Stethems, Arnolds Švarcenegers, Dolfs Lundgrens, Walkers un citi, kuru dēvē par vientuļo vilku. Marta sauc. Lielais kino tavās mājās. Trillera neiznīcināmie. Trīs daļas. Gribat parādīt viņam, kur reži mājo? No 4. novembra, svētdienās, 8:00, 360 TV.